šajā rītā, lai mūs uzrunā vārdi no 39. psalma. Es teicu, sargāšu savus ceļus, ka negrēkoju ar mēli, sargāšu savu muti ar iemauktiem, kamēr ļaundaris manā priekšā. Mēms biju un kluss, un rāms pārmēru, bet manas sāpes tik pieņēmās. Gruzdējas sirds man krūtīs, un es kunkstēju, jo uguns koda. Tad runāju ar savu mēli, ļauj kungs uzzināt manu galu un manu dienu mēru. Kāds tas, lai zinu, cik nīcīgs es? Tik sprīžiem tu mēri manu dzīvi, un mans mūžs tavā priekšā nekas. Patiesi, cilvēks tik dvesma vien ir. Debes Tēvs, mēs pateicamies par jauno dienu, par vēl vienu šodienu, par dienu, kurā esam aicināti aizdomāties par savu dzīvi, par savām attiecībām ar nāvi, ar iznīcību, ar dzīves īslaicīgumu. Mēs droši vien daudzi esam līdzīgi psalma autoram, kurš kādā brīdī bija apņēmības pilns saņemties, savaldīt sevi, saņemt sevi rokās, izvairīties no konfrontēšanās un pretstāvis ar dzīves ļaunumu, negrēkot, sargāt savus ceļus. Bet kamēr viņš centās to darīt, viņš juta, ka sāpes tik pieņēmās. Un tajās brīdī mēs saprotam, ka sāpes ir daļa no dzīves, un nevienmēr tās ir saistītas ar mūsu izvēlēm, mūsu rīcību. Tās nereti ir saistītas ar citiem cilvēkiem. Ar viņu rīcību, ar viņu izvēlēm, viņu attieksmēm. Un tas viss var trāpīt arī mums. Neatkarīgi no tā, cik ļoti mēs esam saņēmušies vai mēģinām dzīvot labu un saprātīgu dzīvi. Dažkārt sāpes ir daļa no dzīves neatkarīgi no mums pašiem. Gruzd nereti sirds mūsu krūtīs. Kungstam mēs līdzīgi psalma autoram, jo uguns kož. Dzīve mēdz būt grūta, sarežģīta, sāpes dažkārt pieņemas tik spēkā. Un tādos brīžos arī mūsos, gluži kā psalma autorā, parādās šis iekšējais jautājums un savā ziņā arī izmisums. Nu, cik ilgi vēl? Cik tad ir garš cilvēka mūžs? Kungs ļauj uzzināt manu galu un manu dienu mēru, lai zinu, cik nīcīgs es. Teorētisku atbildi mēs labi zinām. Cilvēka mūžs ir 70 gadi vai, ja kāds ļoti stiprs, 80 gadi. Vēstī kāda cita psalma autors. Tā patiešām ir. Tas ir tas laiks, uz ko mēs varam cerēt, uz ko mēs varam paļauties. Bet patiesībā tik sprīžiem tu mēri manu dzīvi, kā saka psalma autors. Tik sprīžiem. Un ja tā padomājam, tā tiešām arī ir.
mūsu apziņa, mūsu spēja piefiksēt savu dzīvi, ir tikai nelielus sprīžus gara. Šis mirklis, nākamais mirklis, vēl kāds cits mirklis, kurā mēs esam pievērsti dzīvei, apzināmies dzīvi, izjūtam sevi, esam tajā iegremdētu un sevi dzīvojam. Tie ir tādi mazi sprīži. Tā arī ir visa mūsu dzīve. Un mēs varam rēķināties tikai ar šo mirkli, kurā spējam sevi apzināties un aptvert, kurā apzināmies sevi, izdarām izvēles vai rīkojamies. Tas ir īss sprīdis, šis mirklis, cita jau mums nav. Un mūsu mūžs, Dievs tavā priekšā, ir nekas, to nevar salīdzināt. Bet vai vajag? Jo mēs varam būt pateicīgi par šo mirkli, kuru šobrīd apzināmies, par šo īso sprīdi, kas mums ir atmērīts. Par to mēs gribam tev pateikties, ka esam dzīvi, ka elpojam, ka domājam, ka mums vēl ir dotas kādas iespējas sevi realizēt. Patiesi, cilvēks tik dvesma vien ir. Vārda burtiskā nozīmē, kamēr mēs elpojam, kamēr mūsu dvaša vēl eksistē, eksistējam arī mēs. Un tajā pašā laikā Bībeles stāsts mums vēstī un atgādina, ka tā nav tikai mūsu dvesma, tā Dievs ir tava dvesma, kas ir iepūsta mūsos. Un varētu sacīt, cilvēks tik dvesma vien ir, bet varētu arī teikt, cilvēks tā ir dvesma, mūžības dvesma, jo esam saistīti ar tevi, ikvienā brīdī, ikvienā sprīdī, ikvienā elpas vilcienā, arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.